Pašvaldība likums paredz, ja pašvaldība divu mēnešu laikā nav ievēlējusi domes priekšsēdētāju, Saima ar īpašu likumu var šo domi atlaist. Taču tās ir Saimas tiesības, nevis pienākums. Reģionālās attīstības ministra Inga Bērziņa šodien raidījumā Rīta Panorāma pauda viedokli. Pagaidām šāda atlaišana nesot nepieciešama. Jelgavas novada doma ir darboties spējīga, tā pilda savas funkcijas. Domas sēdes sanāk, vietniece pilda visu priekšsēdētājā. Priekšsēdētājiem noteiktos pienākumus, kā to uzliek likums. Nu, kamēr tur nav citi nekādi pārkāpumi, tikmēr šādā veidā arī doma var darboties. Arī Saeimas valsts pārvaldes un pašvaldības komisijas darba kārtībā vismaz pagaidām Jelgavas novada domas atlaišana nav. Bet parlamentārieši sola rūpīgi sekot Jelgavas pusē notiekošajam. Es arī varu aizbraukt uz komisijas locekliem vai pats uz Jelgavas novadu un izrunāt, kāda tur ir situācija. Nu, tas ir tāds pirmais solis. Ja mēs redzam, ka viņi absolūti nevar, nu, tad vajadzētu noskaidrot, ko un kā. Kopš Madara Lasmaņa atkāpšanās domas priekšsēdētāja pienākumus pilda līdšanējā mēra vietniece Ilze Vītola. Šobrīd politiskās sarunas notiek, bet galvenais darbs ir uz to, ka doma šobrīd savu darbu nodrošina. Domas sēdes notiek, deputāti nodrošina kvorumu, lēmumi tiek pieņemti, notiek lēmumu izpildes kontrolu. Šajā sarunās ir iezīmējušies jau kādi arī tad mēra kandidāti? Man tādu detalizētu ziņu nav. Vai jūs pati būtu gatava uzņemties, tā arī pastāvīgi turpināt vadīt pašvaldību? Jā. Vītols pārstāvētajai Zemnieku savienībai Jelgavas novadā ir 6 vietas. Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošas informācijas, viņu atbalstīt būtu gatavi arī 3 Latvijas reģionu apvienības deputāti un 2 Nacionālās apvienības pārstāvji. Tātad kopā 11 balsis no 19, kas ļautu izveidot vairākuma koalīciju. Mēs esam gatavi Vītols kam noteikti atbalstīt, un šobrīd tas ir jautājums, nu, vairāk droši vien pie viņas un pie viņas kolēģiem, jo tad elementārā matematikā jūs teicat sanāk. Protams, pašā Zemnieku savienībā īsti Jā. Nav tāds. Nu, tur visu laiku bijis tā, ka viņi vairāk mazāk ir, teiksim, dažādos jautājumos, ir dažādi viedokļi viņiem iekšēji, teiksim, nav tādas frakcijas vienprātības bieži vien. Bet tā ir, nu, katras partijas iekšējā lietas. Kolēģi, nu, tādas konstruktīvas sarunas neved, nu, nezinus, viens uz otru ir apvainojušies vai arī nevēlas sadarboties, jo praktiski šobrīd pat arī tie, kas izskan kā potenciālie kandidāti, tādas sarunas nav bijušas, kad vajadzētu par vienu, otru vai par trešo balsot, līdz ar to nu, 2 mēnešus kolēģi pavadījuši neliederīgi. Lasmanis uzskata, Jelgavas novada doma nespēja nevien atrast jaunu priekšsēdētāju, bet arī veikt ikdienas darbu, jo daudzi būtiski jautājumi tiekot atlikti. Tādēļ Lasmanis mudina reģionu ministriju un Saeimu par domas atlaišanu lemt jau tagad, nevis pēc pusgada, kad viņa prāts sāks buksēt arī darbs pie nākamā gada budžeta. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.